Re, viss ēters ir te! Labrīt, 7 no rīta un daudziet Latvijas centrālajā un austrumu daļā bieza migla un Latgalē, kā arī vietām Vidzemes augstienē temperatūra noslīdējas līdz 0 mīnus 1 gradam, pārējā valstī pārsvarā 2 līdz 5 grādi, vietām piekrastē ir siltāks, piemēram, Ainažos, šorīt temperatūra ap plus 10 grādiem. Tuvākajās stundās migla sāks izklīst, vēl valsts austrumu daļā tā saglabāsies priekšpusdienā, tur arī dienas gaitā būs vairāk mākoņu, bet diena paies bez nokrišņiem. Vakarpusē no rietumiem Latvijai tuvosies lietus zona, bet tā mūs sasniegs rīt. Šī diena paies bez nokrišņiem. Un gaisa temperatūra gan Kurzemē, gan valsts vidienē būs 13-15 grādu robežās, bet austrumos, kur būs vairāk miglas un mākoņi, tur temperatūra nedaudz zemāka ap 10-11 grādiem un saglabāsies lēns līdz mērens dienvidu rietumu vējš. Rīgā arī miglains rīts, bet migla izklīdīs parādīsies saule un diena tiešām arī būs saulaina ar temperatūru 13 brīžiem 14 grādu un lēns dienvidu vējš galvaspilsētā. Īs par dažām turpmākajām dienām rīt mākoņi kļūs vairāk, naktī Kurzemē, dienā jau arī citos reģionos gaidāms īslaicīgs lietus un pastiprināsies dienvidu rietumu vējš piekrastē rīt brāzmās līdz 17 metriem sekundē un gaisa temperatūra nākamajā naktī no 2-3 grādiem valsts austrumu daļā līdz 10 grādiem piekrastē, dienā 9-14 grādi un trešdien vietām nedaudz līs, bet tā kā pierims vējš naktī atkal veidosies bieza, rudenīga migla un gaisa temperatūra lielākajā valsts daļā ap plus 1, plus 6 grādiem piekrastē atkal siltāks līdz 11 grādiem dienā 9-14 grādus augstas temperatūra.